Lielie hokeja svētki skaļi un līksmi ievadījuši nedēļu, kurā iespējams izšķirsies, kurš turpmāk saimniekos Rīgas pilī. Jau trešdien, 31. maijā, Saeima vēlēs valsts prezidentu. Kā zināms, uz šo amatu pretendē trīs kandidāti, un kaut arī balsojums ir politiķu rokās, arī iedzīvotāji reģionos izsaka savas domas par to, kura Latvijā būtu labākā valsts augstākā amatpersona. Un turpinā ar Gots Pakalns no TV Kurzeme. Viens no prezidenta amata kandidātiem, Uldis Pīlēns, nāk no Latvijas trešās lielākās pilsētas Liepājas. Daļai liepājnieku šis ir būtisks fakts, lai atbalstītu viņu. Taču citi tieši pretēji kritizē šādu izvēli. Pīlēns, viņš ir bijis komunistu partijā. Ja mēs gribam tikt vaļā no komunistiem, tad mēs nedrīkstam pieļaut šādu iespēju, ka mūsu valsts galva ir bijis komunistu partijā. Ar ārlietu ministru tagadējo Rinkeviču cepur nost. Es ļoti labi atzīstu viņu darbu, bet tā viņa ģimenes dzīve. Rēķināsim, tas arī pietiekams lidens. Tad no visiem paliek tiem trīs kandidātiem, man liekas, Pinto. Par to gan es vismazāk zinu. Vienīgi zinu, ka viņi ir, teiksim, gados jaunāki par mani. Nu, teiksim, ārzem iegūt izglītību un plus vēl viņai ir, teiksim, vīrs ārzemnieks. Nu, teiksim, šai ziņā tā kā viss būtu kārtībā. Valsts pretējā malā, kur atrodas Latvijas otrā lielākā pilsēta Daugavpils, aptaujāto iedzīvotāju simpātijas aptuveni vienādās proporcijās dalās starp visiem trim kandidātiem. Arī šeit ļaudis savu viedokli pauž argumentēti un ir jūtams, ka viņiem prezidenta vēlēšanu rezultāts nav vienaldzīgs. Ļoti sarežģīts jautājums, bet man šķiet, ka vai nu Rinkeviču, vai nu Pinto. Bet izcili, ja salikt abas kopā, jo Rinkevičs sevi ir pierādījis starptautiskajā politiskajā arēnā. Beidzot, nav kauns gluži par savas valsts pārstāvjiem. Un savukārt Elīnai Pinto ir ļoti mūsdienīgs un tāds jēkpilns skatījums par to, kā sabiedrība valsts var attīstīties. Un kāpēc tad ne par Pīlēnu? Neredzu šo cilvēku prezidenta amatā vienkārši. Es nezinu, vai ar to, ka cilvēkam piemīt uzņēmēja domāšana un laba izglītība, vai ar to pietiek prezidenta amatam. Par prezidenta vēlēšanām un šī amata kandidātiem savu viedokli paust nevairās arī mazpilsētu iedzīvotāji. Gan Latvijas austruma pierobežā, Kārsavā, gan arī Leišmalītē, Bauskā. Kandidāti mēs zinām, dzirdam, ka Pīlēns, nezinu, kā vārds, ir tas iepriekšējais Levits, jis ir atsateicis kandidāti, i vēl ir tas aizsardzības ministrs, kā jau bija uzvārds savu aizmirsu. Orlītu ministrs Rinkevičs. Rinkevičs, jā. Vēl ir arī kandidāte tāda Elīna Pinto, vai par tādu beidz dzirdējusi? Nu, es esmu dzirdējusi, nu, es jūs, jū, ja deputāts, jā. Es jūs kaut kā nezinu daži. Nu, lai sīvītā. Nu, esmu tožu par īkšūkā. Rinkevičs kaut kādi, kas iepazēt jau. Es te ir latīši, kas saka tā. Ir arī skatos, vakar televizāru arī pīlē. Nu, es spieks arī, bet tas jauts kaut kāds. Nabies zināms, man es jau gribu tādu sirds vairāk gribu uzņēmēgo, kas jau saka. Protams, kā allaža, ir arī cilvēki, kuri netic nevienam kandidātam un arī politiķiem kopumā. Man liekas nevienam. Norinkeviči tur vispār nekas nav, kā jau zināms. Pinto, tu esi vispār tādu nezinu, kur viņi kaut kur plīst, viņi tik nav Latvijā. Tas jau Pīlēns. Un tie jau ir biznesmeņi, vai viņi kaut ko mums mainīs? Man liekas, ka viņi viss vienādi. Goda vārds, es tai politikai neticu. Jo viss, kas notiek dzīvē, nekādu uzlabojumu nav. Viss kā paliek, kā iepriekšēji kaut ko izdarījuši, tā arī paliek uz priekšu. Kaut ko tādu bišķīt minimāli cilvēks tautus pamāna, jā, solīt sola visu, bet izpildījuma nav. Prezidenta vēlēšanu pirmā kārta paredzēta jau 31. maijā, taču pašreizējās politiķu sarunas varētu liecināt, ka šajā dienā Saeima var arī neievēlēt nākamo valsts prezidentu un tiks rīkota nākamā vēlēšanu kārta, kad var parādīties citi kandidāti. Argots Pakalns, Anna Audare, Aigars Brečs, TV Kurzeme, sadarbībā ar LRT, LRT Plus un Zemgales reģionālo televīziju.